Good morning! I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ay. And she been calling me daddy lately, want me to put her in... Maksā, lai es ietu viņā. Es kādreiz pa zaķi brauc. A kurš jau pa zaķi brauc, Rīgā? Pask. Tu esi nožēlojams daukāns. Patīk, tu saki, nožēlojams daukāns, bet tu nespēj mest priekšā kontenta, lai es beigt dzert. Vot. Tavai pavisam... Pošujem cilvēkiem, izņemot roku. Let's go! Yeah, let's go! Davai, izpis visu, visu izpis! Visu! Es nebūšu tos kontents, nav vidām streamu. Čeli, dod naudu! Atņem savam brālam vēl naudu, lūdzu. Dod naudu! Dod naudu down. Pagaid, nē. Zinām. Es zinu, kas tu esi, bet es nezinu tavu vārdu. Pagaid, kāds zini? Tavs TikToks. Man nav TikToks. Nē, zinām, tu... Čari, man īva pagaid. Views. Zini, kas ir views? Nē, nezinu. Čari, mēs esam 21. Gadsimtā. Es neesmu tās... Kurā gadsimtā? Kā tu? Kā es? Tev patīk marihuāna? Tu pīpē viņu vai nepīpē? Ne. Kāpēc? Kāpēc tu izvēlies nebūt kruts? Kurš nepīpē mūsdienās marihuāna? Kāpēc jāpīpē? Kāpēc nevajag nepīpēt? Par zālīt pīpēšanu var... Vēl joprojām var šajā valstī tikt pie... Kurā valstī? Amsterdamā var tikt pie kā? Čari, es neesmu Amsterdamā. Es gan esmu. Bez modē, tu esi Latvijā. Zini, kas ir VPN? Zini, kas ir Baniņš? Kas lūdzu? Baniņš? Baniņš no kā? No tipa no Latvijas vai no kā? Ne, nezinu, no kā. Kur tu streamo šobrīd vai tikai Twitchā vai YouTubeā? YouTubeā? Ai, tad jau neko. Kas ir? Nē, nekas pilnīgi vispār nav. Jā, bē. Čau, metens. Kā jums iet? Kā mācība gads sācies? Mamma man teica. Jā, pagaid, gad. Mamma man teica, seko tev. Ko saviem sapņiem un sapņiem. Jā. Jā, tā dzīves ir veci jau. Nav gan. Ir. Nav gan. Vecs pusotras kaut kas tāds. Nu, tā ir no vecs. Kā jaunais mācība gads iesāties? Es nemācos. Bez mūdēts var pateikt, ka tu mācies. Jā, brābi! Tik, ka dot man gads? 19-20. 1-2-3-4. Jā, ja jau tā tu saki, tad 23-24. Nu, jau ir labāk. Un cik tu man dot? Ko? Un cik tu man dot? 25. Nē, 30 man ir. Nu, ir, kas labi sagribājās, un ir labi, kas strikti sagribājās, zin? Savos gadus. Parčika. Pasāties, kā pavadēt šo vakaru? Baulējam neguja, baulējam neguja. Jūs bijāt uz Bērman divas koncertu? Jūs esam mūziku.
Mamma un meita? Nē, nē. Ko? Ā, viņš stīmo kaut kur, viņam prasē mamma un meita, redz. Jā, stīmoju. Jā, veicīt nākuj. Kāpēc jāgāt? Kāpēc nevar kultūrā uzvesties? Bez izpārniec, es vispār nekāpēc ir apnā lūdeni. Čāpēc, ko dēļ piesakojam, Jā, bet metrums arī jums vecāts. Tau, kāds skačums tur pa baulī? Toidui. Kas mēs? Ne, opi! Patais, opi! Mēs to esam. Ezi, šitā esi tu, šis te. Tas joks. Čauji, es jau neko tādu nesaku. Sāksim ar to. Es nepiedāvāju tur nodarbot uz seksu viņam. Es vienkārši runāju. Un viss. Rekur tu un rekur es varu.